Ciao. Ciao, Ea. Tā, viss normā. Laikam jābrauc pabeigt sēt. Un tādā aizdomu. Es nezinu, ko labāk darīt, sēt vai vākt salmas, kā jums šķiet. Salmas jau arī bijam, bet nu, pamauksa traķi. Ko? Kā jums liekas? Gaidīsim, ka kāds atbildēs. Ko darīt sēt vai vākt salmas? Uzliks workers, lai sēj. A, viens workers jau sēj. Vispār var dzirdēt mani. Nā, var dzirdēt, jā, to visu noteikti. Viens ar ko neatdod, ko darīt. Čau, Rudolf. Ko man darīt? Rudolf, ko tu iesaki man darīt? Sēt vai vākt salmas? Vāc, Rudolf zin, kā atbildēs. Tedijs, Tedijs. Tedijs jau ir no Mr. Bean, tas tur Mr. Bean tas lācīts. Vēl nesen, vēl vakar viņu skatījos. Pavāc salmas, jā. Tā jau jādara, ir bišķi viens workers sēd, lai tas tur pabeidz. Man te visādi tehniki sapirkt. Nu tāpat tās prikolam vienkārši. Tā jāatrod kaut kāds normāls traķis, man ir tik daudz viņa. Savu tur īsti neko neesmu pārdevis, man nav bijis vajadzīt pārdevis. Vedīsim ar šito fendi. No tā. Jābūt pēc savācēja piekabas. It kā jau ir klāsts traķis, ar ko varat maukt, bet pofi pabrauks ar fendi ilgnā. Jo, jau peteņu kofi. Mr. Bean multenais brīnījos viņai jaunas sezonas kaut kāds. Labi, tu tas man teiks, te viss tagad pa daudz runā nav tā kā iepriekš bija. Bet, nu jā, laika mainās, atteikti. Reku veseli piekabie salmi. Ja jūs brīnaties, kur tā tehnika tik daudz un viss tā, tas ir no mūsu serveras. Kad sākās 19. ferma, kad, nu, vispār iznāca un tā. Vienkārši tas server save es viņu saglabāju. Tāpēc te ir viss kaut kāda tehnika, kuras tur patestēju un tā. Nevajag uguņus, vēl nevajag uguņus. Tā ka tā. Bišķiņ paspēlēs. Sarik, tev beidzot šito donation arī iegadījumā kāds atsaucās vai kā zin kā izsaka pateicību vai kā zin kā, nu tā. Bet nu tas tā. Sveiks, Shield Gamer baigarēs Nika. Nu tās zīmes te vispār neeksistē, man tā liekas. Neeksistē. Šitas mešs bija novākts, man liekas, vienu daļu. Aņš jau projām novākts, jo pareizi te jau nebija. Kā tas ir tavs govs kādā ziņā, Rudolf? Visas govs ir dzīves, man tā liekas. Es nezinu pa to otru fermu, kā tur dalās, kā tas viss, jo rēķina tas bija multiplayer saves, un es jau viņu pārliku uz singleplayer. A, kurā fermā tu biji, Rudolf? Tu biji manā vai kādā tu biji? Čau, old cop. Man tā, ka šitā bija ikona, kur pārdot. Jā, re, kur ir. Manā, jā, bija, jā. Govs viss ir, ko es tev varu parādīt. Nekas daudz ar viņām, es jau laiku netiņu. Jānotīri, viss ir. Es nezinu, viņš neņem, man tā liekas, viņš neņem tās govs no abām fermām. Es nezinu, kas ar to otru fermu, vai es. Man tā liekas, es viņu pat pārdevu. Divu štuku pa salmiem. Normāli nauda. Multiplayer nespēlēs, tagad es rakstītu singleplayerā, stream nosaukumu izlasīju, kas. Multiplayers būs vakarā, ja kas. Multiplayer būs vakarā.
jābrauc no iekšas, kā tā ir reālāk. Kamēr arī būs beidzot cerams vakarā. Es vēl neesmu atradis, bet es viņu atradīšu. Tā kā... Jā. Ar mums spēlēt multiplērā, nu, tas ir atkarīgs. Nu, it kā gadus mēs tā baigi neskatāmies, bet, nu, zini, lai ir cilvēks ar bišķi ar galvu. Lai nav tāds, kurš ienāk un tā kā klasiks mums te labi. Nu, klasiks jau savējais, zin, kā tas jau pierasts, bet, nu, zin, kā lai nav tā. Nu, nopērts man šito traktoru, nopērts man to. Es gribu John Deere, es gribu, bļaģi, kaut ko citu. Zin, kā, nu, lai ir bišķiņ cilvēks ar prātiņu, jā. Lai varbūt nedaudz ar kritiku ir uz tu. Prikolus, jokus bišķiņ saprot un tā. Tā kā pagaidām mums vēl lielais servers nav. Tev ir 18, nu labi, to mēs tāpat jau mēs jau runājam un viss. A, te kāds sējs ir vai kā? A, es laikam te ir uzlicis sēt, bet es sapratu, ka man ir salms. Pagad, kas ir šito lauku notiekās? Jo mums pagaidām vienkārši vēl nav servera. Lielā servera, jo... Jā, vēl nav. Bet būs. Bišķiņ vēlāk kaut kad būs. Jo mums caur visu tā lieta iet runāšana un tā mikrofons, lai būtu... Zin kā. Jo mikrofons tomēr ir visiem pieejama lieta. Nezinu, pat dažiem eiro kaut kādu pļecisku ar kaut vai telefonu austiņus izmantot. Nu, lai nav tā, ka tur... Jā. Tā. Bet nu to es vēl neko negribu sasolīt. Nē, nu serveris būs, bet nu, vēl ne tagad, jo mēs te vēl... Jā, mums vēl te ar dažām lietām ir jātiek... Jātiek skaidrībā, tā kā, ja tu, zin kā... Ja tu neesi baigi nepacietīgais, vienkārši sakot, uzaicini man Steamā, ja kas, old cop. Mans niks Steamā ir tāds pats kā kanāla nosaukums. Bilde ir zaļā fonā pīpējuši švecis, ja gadījumā kas interesē un... Un vienkārši ir tādi niki, kurus es te nobloķēju, jo ir daudzi, kas zog tos Steam kontus un tādas kaut kādi nelatviski niki vai vispār kaut kādi huiņas tādas, es nemaz neapstiprinu. Jo jā, pa to serveru, jā, kā lai sakam, pa to serveri sākumu pagājuši gadu es to visu ņēmu uz sevīm, protams, un tā, ne, nu zin, daži bišķiņ kaut ko piemeta, bet tagad, tā kā man te bišķiņ dzīves situācija ir tā kā mainījusies, tad, nu, tad ir kā ir, jā. Blaze tu esi, jā, old cop, jā. Tā kā, nav spiesta lieta katru brīdi, protams, nākt spēlē, tā kā kādreiz mēs varbūt bišķi pa šarpu, nezinu, tur... Dažiem bez mazai uzstājām, ka jānāk spēlēt un tā, zini, tā tomēr nevar. Gribi nāc, gribi nenāc. Nu, kad tu gribi, kad tev ir garīgais, varbūt gribi kaut ko citu paspēlēt vai tā. Tas ir kā kuram. Tā, atkal pilns salmiem. Jā, tu esi blēst, čau, kotlet. Cēk tā kotliķi, baltas niks. Čau, Arnelve. Kotlete, bļi. Šodien vispār atpēda man pēdējās kotletes bija. Atveda man tev, nezinu, kā es pats tagad necept, nebija vajadzības, bet, nu, cept es māku, to visu es māku darīt, ja kas. Tas nav problēma, bet atveda no šitās... Sākumā likās tās, ka viņas ir tāds, nu, pat uzcepts, kā atveda tās kotletes. Viņas likās bišķiņ pat negaršīgas, bet, kad pastāvēja ledskapī pāris dienas, un tad kaut kā baigi labi garšīgi palika. Kotletes garšu. Pret kotletēm nekāda pretenzija. Es nezinu, vai mūzika vispār var dzirdēt, es tur ķipa kaut kādu mūziku fonā ieliku, bet nu tas tā. Nu jā, Rudolf, to skatīsies. Es nezinu, man streamam. Nu, mapi, jā, pat to arī Rudolf ir par to runa, kad... Jāatrod ir tāda mape, kura nebugojās. Nu, protams, jāskatās jau mapas noteikti no oriģinālās lapas ir. No tā modhuba, tāpēc... Bišķiņ paies laiciņš, jo pagaidām mēs vienkārši tā iespēlējamies, sagatavojamies. Jo, jā, tā teikt, viss notiks. Cerams, ka tikai būs atsaucība, nu tā. Mēs jau tas kodols, kas mēs spēlējam, tie jau mēs spēlēsim kaut cik, jā.
kādam tas ir jāstrīmo tas farmings. Nu, pa lielam jau praktiski neviens Latvijā vairs nestrīmo, tāpēc ka visiem ir vai nu... Nu, PUBG Aero vairs nav lieta. Man teiks, ir tas Fortnite tur kaut kas, bet pa lielam ir GTA, man tā liekas, pa lielam Latvijā, kas ir tāds ritīgais, ko visvairāk skatās tagad. Jo tur ir pavisam cits stāsts apakšā zem tā viss GTA, bet nu... Man tas GTA kaut kā... Nē. Kā tad tev tā nodeg? Ja tev ir velk FS17, zini, ka FS19 reāli... Kā lai es tev pasaku? Pēc update, īstenībā es tagad skatos. Nu, kā, tas ir atkarīgs... pēc update'iem viņš ir optimizētāks vēl tas tagad, kad ir. FS19 reāli pat iet labāk nekā FS17. To es pamanīju. Tas ir man, piemēram. Bet citi atkal saka, nē, tas iet. Bet pēc būtības ies tas pats. Viss būs zai viss. Jāsaka, kā ir. Es ne... Ordinālajā mapē... Es baigi neesmu daudz ko pētījis. Jo serveris jau... Jāskatās, kā serveris ņem to mapu pretī, ja būs daudz erroru. Tā lieta neies cauri. Nu, Rodrigo... Kaut kad varēs, iespējams, redzēs. Es negribu visiem kaut ko tagad sasolīt, bet nu kaut kad jau varēs. Čau, vāt! Vācam salmus, jā. Novāks salmus, bišķi iepelnīs naudu, kad arī mani tehnika ir ļoti daudz ko. Bet nu, jā. Paliek tumšs laikam. Ja ir uguņi. Šitie uguņi man patīk, zai bizni. Visās sānos tas ir forši. Vienkārši, kad reāli mums vajadzētu kaut kāds spēlētājs būs serveris un viss, tad es arī atsevišķu video ielikšu. Un tad arī vajadzēs, kas gribēs nākt spēlēt reāli tādu saku, kuriem ir galvas pleciem un jā. Kuri vienkārši nav tādi, kas ienāks iekšā un taisīs kaut kādu kujovu bazaru un tam līdzīgi. Protams, katram savus raksturs, bet nu... Jā. Tas tā. A, kā es FPS ieslēdzu? MSI Afterburneris. Nolādē MSI Afterburneris. Tur nāka līdzi tāda vēl programmiņa, kur tev prasīs uzzinis, lai aizmirsiņiet to nosaukumu. To visu tu vari atrast YouTube, uzraksti how to set up MSI Afterburner, visu to huiņu. Tu kreši. Tas ir, to nav neiespējami palaist garam. Ļoti daudz pamācības vienkārši, kā to izdarīt. Es neskatījos pamācības, man tā liekas. Es pat neskatījos, es vienkārši kaut ko tur pamēģināju, pats meklēju, man sanāca. Ā, Riva Toon server, tā ir tā programmiņa, kas nāk līdz MSI Afterburnerim. Tā arī jau uzinstalē, viņš nāk līdz vienkārši un uzinstalē abas un saka, video atradīs, viss būs. Sūdens šļakstās, bet kas tev ir? Nemierīgs ūdens laikam. Tā kā kaut kā tā. Bišķiņ pavāks salmus un... Atkal jēdz darbu. Bet šovakar varēšu bišķi ilgāk pastrīmot, jo rītā no rīta man nav jēdz darbu. Rītā uz pilsētu jābrauc darīšanas, jā. Ar GTX 1060 var uz max spēlēt? Tu domā, tu noteikti sajauts pogs uz maksimālo? Varbūt, ka ietu, jo zini, man nebija 1060 vairs, ka es man bija... 10.80, kad es sāku 19, es speciāli nopirku. Telefons tu pīkst. Speciāli nopirku 10.80, lai man būtu tāda kā rezerve, ja nu gadījumā tas FS19 ir prasīgāks. Nu, jā, ies. Es domāju, ka ies. Jā, pamēģi, tas atkarīgs kāds jau procesors, ot, kāds jau Amasei. Ā, Aivis, bļa. Tas ir Aivis, jā. Skaidrs. Protams, ja tu tur sagriezīs visus tos procentus vēl uz maksimālo, tad ir jāsāk domāt. Čau, Kvasik, čau. Tāds sajūt, ka te kaut kas man ir bišķiņ nogļupojis jau. Tas ir nekas. Es brīnos par tevi, Kvasi, kā tu tik daudz vakar tos baļķus tur uzkrāvi, tiešām.
tas nekas šitās malas tam traktoram nav problēma. Tā kā Aivi Zikas ir pa šteli. Pa lielam ir tā, ka neviens negrib, lai tu nāktu spēlēt ar mums. Sorry. Tā viņš ir. Tādu, kā lai teiktu, tādu attieksmi tu esi izpelnījies, sorry. Neko padarīt. A kā tad tev sanāk tev tie baļi tur? Kā tev viņi turējās, ja tu tur tajā video tā čakarējies? Old cop! Tu zini, Aivi, kas tu esi? Jautājums, kas tu tāds esi, vai tu esi ar mani spēlējis? Ja jūs esat pazīstami, paļubomies tev arī zinu. Nu, jā. Bet, nu, tu esi izpelnījies savu tā teikt to. Es nemāku pat, nemāku tā izteikties, bet, nu, Aivi, sorry. Iepriekš ir bijusi slikta pieredze ar to, ka es dēļ viena cilvēka pazaudēju ļoti daudz spēlētājus, tā kā... Dēļ to, ka es tevi paņemšu un citi negribēs nākt spēlēt, es tā nedarīšu. Nu, what old cop, kas tu tāds esi, tagad tu man pasaki? Ā, tu ar nagiem piespiedi? Old cop, kaut kur baigi dzirdēts niks, kaut kur. Old cop kaut kāds. Droši vien, ka mēs nespēlēsim arī, nu redzēs, protams, kāda būs atsaucība, baigi lielās kartas ar sākumā, skatīsimies kaut ko. Nu, uzraksti Steamā, bet tagad Steamā, ja tu man uzrakstīsi, tagad tu nesapratīsi. Tu, tad to redzēs. Es esmu stirniņa, bļaļ! Kas man pa stirniņu parādījās, bļaļ? Šitā jau var nobīties. O, bļaļ, klasika, paldies, bļaļ, stirniņa, bļaļ! Šitas man bija jau palicis iekšā, es ar viņu atstāju, jo man nafig tur lika tur vēl kaut kādu citu, man šitas patīkās. Jā, akcepto mani. A kāds tev niks, ar kādu niku tu man uzaicināji, tagad tu man pasaki. Stirniņa, bļaļ, jā. Es daudz jau lieku tur visādus tos donation, tos tur visu, bet es viņus nelikšu, jo man nafig. Es nezinu, labi, tas it kā ķipa piesaista, man liekas, šobrīd vairs tas nepiesaista cilvēkus tur, nezinu, ziedot, tā kā es esmu noskatījies daudz dēļ to, ka tev ir visādi gifi, dēļ to arī tev ziedot, man liekas, šobrīd vairs tas nestrādā. Ā, Blaze, pareiz, Blaze, jā, sorry, es, jā. Pareiz, jā. Es tev pēc tam pēc streama apstiprināšu, tad tu varēsi man uzrakstīt. Tā kā jā. Stirni. Bet zini, kas ir klasika pa lietu, tu nomet 2 eiro, bet reāli man paliksies dēļ stulbā PayPal, man kaut kāds eiro 80 paliek reāli, vai eiro pat 70. Mauks viņa ar to procentu ņemšanu nostirni. Man tā, ka viņi tev procenti ir palielinājuši reāli. Kaut kāda huīņa. Jā, maukas. Es pēc tam pēc streama paskatīšos, cik tagad no tiem 2 eirikiem. Man tā liekas, no eirika palika kaut kādi 85 vai 6 centi. Tas ir, jā. A, ko darīt savādāk nevar, nu vienīgais ielēdz bankas kontu numuru, un tas arī viss, bet tas neparādīsies streamā. Ir palielinājuši, jā, nu tad... Nu, kā viss grib nopelnīt, nu loģiski. Kurš negrib nopelnīt?
Ok, Rudolf, ar Rudolf kāds tev niks bija? Es zinu, ka es daudzus esmu izmetis no Steam, tāpēc, ka viņi maina nikus. Man tas besi ārā vienkārši. Un dažus es izmetu tikai tāpēc, ka es viņus gribēju izmest. Bet tas, ka maina nikus reāli, ne, nu, protams, cilvēks kā kurš, bet jā, es vienkārši es neatceros. Es esmu uz tirniņa, bļaļ! Bļaļ, nu! Nebiedē man. Alkaš! Bļaļ! A, kāpēc es tevi esmu izmetis? Kāpēc tu man Steamā neesot? A, kas tur? Parādījās kaut kas? A, Kvasiks vēlreiz, jā, paldies Kvasiks. Vienkārši man nav otrs ekrāns, tāpēc man ir, jā, portatīvais vakarā jāsariktē. Alkaš, Rudolfs Dāvis. Man likās, Alkaš, ka tevi savādāk sauc. Teikšu, kā ir. Es, kad tu pieminēji, tad tagad es sapratu, man vēl kaut kāds Rudolfs vai Dāvis kaut kādi spēlēja ar mani puizi. A, tu Alkaš nomainīji Niku sanāk, jā? Iespējams, tāpēc varbūt es tevi esi izmetis. Vai nē, es pat nezinu. Tas ir, jā. Vienkārši es visu saakceptēju, un tagad jau man ar kaut kādu tur vēl kādu jau jāizsviež ārā. Es reāli nezinu, kurš es tas ir. Jo es nezinu, sveiks farmers, jo. Jo es nemainīgu, man tā nav vispār vajadzība. Atlika apakaļ vecvanīgu, nu tad jā, iespējams tev izmet, jā, nu bija. Reāli ir kaut kāds dienas, ka es reāli piesēžos, apskatos, kas man Steamā. Pacik moderators? Pacik moderators, es nezinu. Man tā liekas naudas izspiešana, bet nu... prasīt pa moderātoru naudu, bet, nu, kuram katram es ar viņu nedodu, nu, es nezinu. Cik noziedos, tik būs labi iedošu moderātoru, pofik. Oi, bļaļ! Jopt vai maķ? Tu arī 19. Kapā, jā. Jo es īstenībā nezinu, ko tas moderātors status kā tāds dod. Bet nu labi, iedošu, nu. Ja pierādīs, ka es labs moderātors, viss kārtībā. Nu, īstenībā nav jau ko pierādīt, viss jau. Moderātors, nu, es nezinu, huiņi. Kā, jā. Bet, nu, piemēram, nezinu, tur 10-20 eiro par moderatoru, es nekādā gadījumā neprasīju. To ne... Nā. Es cenšos pret cilvēkiem būt kaut cik godīgs un, jā. Tādā ziņā, nē, nē, es neprasīju tādu naudu. Jo tas tikai, man tā liekas, atbaida cilvēks, nu, ne visos gadījumos, protams. Nu, ja tu ienāci reklamēties, nu tad tas ir ļoti sūdīgi. Tā nedara. Es savu laiku arī reklamējos, bet nu es tur tam šitam te... Uldonam tu noziedoja naudu, ķipa nu... Bet it kā ne reklāmas pat dēļ, ne. Viņš pat sākumā reidoja vienkārši tāpatās. Man pienāca kaut kā 200 subi, bet reāli mani no tiem subiem, nezinu, varbūt 5 cilvēki skatījās tikai. Jo tas nav... Viņiem tas neinteresē vienkārši. Nu, bet tas pasaka, tas jau uzreiz parāda, ka tu gribi, lai pie tevīm arī ir. Tā. Tam visam apakšā ir savs mērķis, sava doma. Ok, Alkaš, tas labi, jā, es citādāk domāju, Rudolfs Dāvis, jā, Alkaš, jā, tas ir, jā.
Vai vienkārši zinu, kurš ir kurš. Nu, Alkaš, kas tev ir ar darbiem, tos savus darbus es apdarīšu un tā pa saimniecību, kā tev... A, tev jau govis pareizi, tev jau bija, tev jau darba nekad nebeidzās. Pareizi, Alkaš, tu jau toreiz tev tur... Tu jau tur stāstīji, ka tev tur kaut kādi strādnieki neieradās, un tad tev tur pašam bija jāiet laikam barot. Jābrauc tur ar traktoru, jājauc un jābaro un tā. Jāieslēdz vairāk uguņu. Un tā. Jācenšās braukt normāli. Jā, šovakar. Uzmauks multiplayer, bišķi ilgāk. Jā, bija tā. Un ko tad tagad? Tu tagad Alkaši dar vispār kaut kur mācies? A, tu jau mācījies kaut kur laikam kaut kādā. Neatceros, tu teici tehnikumā vai kur? Pa lielam viss pat... Nē, nu jā. Bet mums te, piemēram, lielais saimnieks vēl kukurūs pabeidz vāktu, bet nu, viņiem vēl virts vēl. A, Alkaši, zin, kas bija pa Lietuvā. Zin, ko es tev varu pateikt par šitām te... A, tu teici tev 1500 hektāru zem, tad nu, da, hujā, jums ir liela saimniecība. Mums te, kas mums te ir lielais zemnieks, viņam ir kaut kā 2800 vai pat 3000 hektāru. Nezinu, neviens nemāk īsti pateikt. Bet skaidrs, ka 2500 vairāk pa 2500 hektāru ir zem. Un zin, kas pa lietu viņam bija? Jāieslēdz spoguļu, zin, kas pa lietu viņam bija? Ko es šodien uzzināju? Viņam kukurūzā kāds bija ietinis metāla stieples. Un iemauc kukurūzes vācējā, tajā Jaguārā. Padomā. Jopt vai maķi, ja domājies, kāds gribējis viņam sariept. Tas ir šausmas, ka tā dara. Bet, nu, ja viņš ir tā izdarījis, es nezinu, kaut kādā ziņā viņš ir... Jā. Es par to tiešām biju šokā. Kukurūzā bija sasējis iekšā ar alumīniju drātēm, iekšā stieples kaut kādas metāli. Ārprāts. Headers bija jāturēs atsevišķi. Tāpēc es domāju, kāpēc viņi tik bieži remontējās to vācēju. Headers bija baigi cietis, laikam iekšā ar kaut kas bija ticis. Lēsa uz čurāt ar nažiem uz... Nesapratu īsti, Alkaš. Kā tas paskaidro bišķi plēsa uz čurāt ar... Kaut kā es bišķi laikam neiebraucu tajā, ko saka. Labdien, Norbertu. Es tuvie paziņoju, man telefonu nāk. Sorry. Man personīgi, piemēram, ja pa kukurūzu runāt, man kukurūzu negaršo, ka daudz te ēd un salda un viss. Man ne, man negaršo viņa. Vai, kāpēc es viņu vispār nolaidu? Man vajadzēja viņu pacelt un... Jā. Jo, jo, neko. Čau, čau. Pats. Nu, tu uzraksti kaut kā sakarīgā kalkšē. Kaut kā bišķi sakarīgā. Bišķiņ sakarīgā. Nu, tas jau, nu kā skola cauri, nu viss, nu no skolas mājās un tā, zin, kā tas jau normāli. Nu tas jau, ā, forši, kad tas ir tieši, par to nav jābrīnās, tas ir, es par to tas tikai priecīgs tiešām. Skaldīja tev ar mačetēm kukurūzu, what the fuck? Arī gadījumā nav kaut kādu, piemēram, ko jūs paņēmuši, varbūt šitie te, kas ierāvēja kaut kādu 2 litrīgo, nu labi, tagad nav 2 litrīgie. Bet tie ierāvēja, kas ierauj, piemēram, tur, es nezinu, jūs tur viņus atlaižat vai kā, un viņi grib jums ieriept. Kaut kādā ziņā tā nav, vai kaut kādu atlaisti, vai, nu, zin kā, nu, kā, visam apakšā ir kaut kāds stāsts. Vai arī vienkārši kaut kādu sīkie. Čau, Vansi. Arī kaut kādu sīkie, nu. Zin kā, tādu visā daru uz visu kaut ko ir spējīgi, tā teikt, tas ir, kuriem pohuj pa dzīvi un tam līdzīgi.
Jo es domāju, parasti tā kaut kādi dara, ka kaut kas nezinu, vai atlaisti, vai nezinu, nav viss samaksāts, vai kā. Hūj zin. Protams, cilvēki jau ir visādi. Cik tie salmoni vēl tur ir? Nā, daudz jau laikam baigi, nav būs kāds dažs piekabs. Es esmu stirniņa, bļaļ! Nu nebiedē, kurš man atkal sabiedē? Tā man ir jāredz. Es skatos tagad telefonā, man nav otrs ekrāns. Līmēt. Līmēt, es bļēdzu. Līmīte, blin, jā. Jā, rakstam čatā hashtag līmīte, līmīte, jā. Tas jau tas pats, ka vasiks, bet nu hashtag līmīte. Paklau, kā tu tos spoguļus? Spoguļus ieslēdz iestatījumos. Iestatījumos, tur ir maks spoguļi. Jā, jā, farmer, jo, es sapratu, tev nav 10 reizes. Hashtag līmīte, jā. PV. Jā. Neviens neko nerakst, tikai klasiks pats, bet nu labi. Drīzāk būtu jāraksta. Vispār zinu, ko es izdarīšu? Jā, viena lieta man jāizdara. Pagaist, tūlīt būšu apgaist. Labi, es jau nekur nepazudīšu, es vienkārši izdarīšu vienu lietu. Čau, Jack Daniel! Sen neredzēts. Klasiks jau man tā liek šito es sen pelnīs. Man baigai... Nu. Klasik uzraks tagad kaut ko. Opis džet! Nu, tu ir klasiks ar sirdi aizies. Es tagad zilai, jā, zilais cilvēciņš tu esi. Jā, jā. Ko tu, Jack Daniel, tāds pazudis vispār? Es tev nekur vairs neman nekādos strīmos, es tu cik no es ieeju viņos. Baigas nekur tagad tā neeju. Es uz datoru spēlēju, jā, jā. Datorā man šī spēle, man nav uz konsolēm. Uz konsolēm es pēdējo farming, ko es spēlēju, 15. Farmings. Pilnībā uz podas, un atredz no stresa pļutka piemetās klasikam. Pļutka piemetās, jā. Tu uz plējas spēlē, uz 4. Vai ne? Minēšu. Tur jau vēl, man teiks, kaut kāds 4S bija, vai kā, vai kaut kāds jauns bija iznācis, vai nebija, es neatceros. Neiesaki uz plēšu. Tu domā dēļ to, ka modi nav, vai kādā ziņā, ot, tu kā PlayStation lietotājs, ot, kādā ziņā to neiesaka, kāpēc. Jo, nu, protams, es nekādus plēšus vairs nepirkšu konsoles, man tas nav vajadzīgs, bet, nu, to arī ieteikt citiem, pateikt, kas pa lietu. Traktoru limits, cik tu vari nopirkt, ja? Man teiks, tur vispār diezgan daudz uz konsolēm ir limiti. Man tā liekas. Tur arī multiplayer serveri mazāk spēlētāji var spēlēt, cik es sapratu. Čau, Henri, kā cik limits ir tam, cik tur drīkst nopirkt? Čau, čau, Gundar Skābarnieku, čau, čau, jopte. Es tavu Niku lasu gan iemauts kaut kā. Es zinu, ka es te farmingā, es nezinu, limitu neesmu sasniedzis vispār. Es vienkārši nopirku, es nezinu, kaut kādu 100 traktors un... Es nezinu par Xbox, kā ir ar Xbox. Tur jau var noteikt limitu, ir kaut kādu. Nu, ja nopērts Džoni, tad noņem 45. Kāds sakars 45, es nesapratu lauma. Bišķiņ neiebrauc. Nu, es sūdu. Es ar atsvaru aptinos ap šito te. Tā, paga. Paga.
Man jātiek ārā no šīs debīlās pozīcijas. O, ir. Sačakarējis bišu. Čau, Raivis, čau, Eduardu. Čau, čau. Bišu viņam apgriežas. Uz darbu, jā. Tā kā jā, vēl kādu brītiņu pastrīt. Jop, vai paizbrauc garam ceļam. Jābrauc no iekšas skatu, ko es te čakarēju. Ko es te čakarējos? Bet jā, lau, bet tu tā arī nepaskaidro, kas tur ir noņem 45, ko? Kas tā pa lietu? Tevi sauc Gustavs, kā es varu zināt, ka tevi sauc Gustavs, ja tev niks ir lauma. Ar vecajiem traktoriem kāds streams, nu, kaut ko jau sadomās, tas. Man bija save games. Ar mapi, jāpaskatās mapē, varbūt ir updates. Es gribēju singlā streamot ar vecajām tehnikām, jā. Jo multiplayerā tu viss satājies, ir bišķiņ grūtāk. Bet tā mapi vairs neiet, jāpaskatās vai no updates. Tad varat uzstrīmot šeit. Nolādēs to mapu un tas skatīsies. Un tad arī paskatīsies. Manu mammu sauc What? Tavu mammu sauc Gustavs, what the fuck? Neloģiski teikšu kā ir. Bet nu lai tā būtu. Ar veco tehniku ilgāk iet strādāšana, bet ja paņem vecuma, kaut kad vecuma, mazāku mapu, tad jau nekāda problēma. Ar veco tehniku vienkārši jāņem ir mazāku mapu. Bļeķ, kas tie? No. Čau, Emilio. Čau, čau. Lauma, mana mamma, nu skaidri. Jā, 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 Emilio from Indija, jā, un es esmu from Šķūnis. From Šķūnis. Jā, jā. Šķūnis, jā. Es nezinu, es kaut kā man tāds ieradums saukāt pa lielam visas mājas ēkas par šķūņiem, nu. Gadrīz jau tas pats vien ir. Viens pats tagad spēlē. Jā, es tagad singlā. Stream nosaukumā jau var redzēt single players. Viens pats tagad vakarā būs multiplayers. Es zinēju, Ilijo, es atceros, ka tu man dirstu prasī, bet tas... Tas kāda vakara būs. Jo, piemēram, tā kā es viens spēlēju bez stream, tad man neviens neprasas, vai var nākt par lielam ar tevim spēlēt, bet kad ir streams, un to cilvēks sarodas. Zin, kā streamā grib tikt, bet nu, tas jau tā. ¼ kvadrātus. Es nesaprotu, kas tie pa 45 kvadrātiem, teikšu godīgi, nesaprotu to lietu. Nesaprotu to lietu, diemžēl, sorry. Nu, man nav konsoles, varbūt tur ir tāda savādā, kaut kāda loģika, limiti, kaut kā savādāk, es nezinu. Pa lielam konsoles es nelietoju, tāpēc tas tā. Miegs sāk nākt, maču. Nedrīkst nākt, pašal nafi. Piekabe pilna atkal. Nu, cik te būs tagad? Vāc un vāc, tik vāc un vāc. Jā, novāci. Novāks un būs miers. Lielāk novedēja piekabe man nav. Nav ko nopirkt.
braucam par mani, visu uguņi saslēp, jā. Jā, streamā izskatās daudz tumšāks nekā ekrānā, nu jā. Ekrānā jau uzliek vēl gaišais režīms, bet žāk streamā tā nevar uzlikt gaišo režīmu. Tā būtu vispār zaļebis. Es tur kāds brauc iekšā. Nē, viņas nebrauc iekšā. Traktors rūcinās. Fēram, cik maksā, nu apskaties Steamā. Man liekas, Steamā ir dārgāk nekā tur skaties gādi vāvē Instant Gamingā. Bet zikā, daudz atkal tur saka. Es neatceros pat cenu, man to liekas tagad. Bet daudz jau te saka, ka ķipa, nu, tur Instant Gamingā tiem CD-kijiem ir vienmēr bijuši ir kādiem problēmas, tur nezinu, neatsūta vai ko. Bet... es teikšu, ka man nekādas problēmas nav bijušas. Man vienmēr visi CD-kī ātrāk vai vēlāk ir atnākuši. Ir bijis, ka man ar vienu spēli ar Sniper Elite es nopirku. 4. Laika. Vai ar Dirt 4. Tam man ļoti ilgi sūtīja CD-kī. Es jau domāju, ar apčakarējumu. Bet nē, beigās atnāk. Bet vajadzētu pagaidīt. Bet. Vajadzēja tikai... Tad es sūtīju skolēnu apliecību. Kāds sakars skolēnu apliecībai ar... Ko? Par brīvu? Nē, nu par brīvu jau var ielādēt, loģiski, bet nu... Es nezinu, vai tagad vispār ir tāds kreks, ar kuru vēl var multiplayerā spēlēt. Tur tā lieta. Par brīvu jau loģiski var nolādēt. Tas jau nav problēma. Es nopērku un viss man nav jāčakarēs ar krekiem, nav jāmeklē spēle apdeitojas. Es nopērku... Iss jau. No sākuma, kad sāc map ir, kad ieej, kur grib pārot, tur stūrīt, ir 6 maz kvadrātu un limīts ir pie, ja tu nopērci. Ā, šitā? Ak, šitāds limits? Big boss, čau. Jā, interesanti. Interesanti, jā, interesanti limiti, jā, tāda es to Gustavu, ja tevi tā sauc, es varbūt aizmirst, piemirst jau tavu vārdu. Bet, nu, interesanti, tiešām. Uz datoru nav tāds padarīšana, tiešām nav, jā. Tur tajā G2A vai Instant Gamingā, ķipa, jā. What the fuck, skolēna apliecības, pirmo reizi es par kaut ko tādu dzirdu. Parasti jau nekāda identitāte nekur nepras, lai pierādu. Tas workers tur vēl sēj? Kas tur ir? Ā, workers vairs nesēj. Ā, tāpēc, kas staps ir. Instant Gaming, ja tev tu prasīji skolēnu apliecību, tas ir what the fuck vienkārši. Es sapratu, ko da pases datus vai ko, bet, nu, labi, pases datus jau var nevar tur mētāties ar pases datiem, bet... Es tur, man jau te ko, es tur vienkārši nereģistrējos, es vienkārši nopērku spēli, ievadu savu bankas kartas informāciju un viss. Es tur nemaz neesmu reģistrējies, es... Tur jau tā lieta, datoru, nekādi limiti, modi, ļoti daudz plusi. Tur jau tā lieta. Čau, kačigāri! Nu, kačigāri! Kā kurinās? Kā ar kuršanos? Kurināšana, jēs? Viss notiek? Jā, nu, klasika, visu kāds huiņas jau izdomā, ko tik paprasīt. Beigās vēl naudu paprasīs, par to, ka tu pērci spēli. Tas jau vispār būtu no... debīlisms. Jāsaka, kā ir. Nu, loģiski, tāpēc nākamgad pērt datoru un viss normāli. Un nekāda problēma. Ārā, jā, to es tev piekritīšu, ārā silts daudz nevar kūrināt. Jā, bet tagad paliks piekdien, sestdien, svētdien būs vēss, un tad pēc tam pirmdien atkal paliks siltāks.
Tā kā kačigāri būs dirsā, jā, būs ar to kurināšanu, jā, nebūs darba baigi daudz. Alga gara hujova. Jāēd roltonu bez mazai. Nē, es roltoniem neiesaku aizrauties. Man sanāca, kā lai saka, aizbraukt vienā ekskursijā. Un paņēma tur roltons, viss kaut kāds cits zupiņas līdz, zin kā tur nevarēja baigi mētāties ar naudu un tam līdzīgi. Un beigās, bļēd, vairākas dienas kuņas sāpē. Discordā grupa mums ir, jā, ir mums Discordā grupa. Jā, būs. Kāpēc pēdējā sezona tev, kas te nu būs? Kačigāri. Atlaidīs tev vai kas? Vai laiš tev vaļā vai tu ej prom? Vai dēļ siltajām ziemām mazā darba vienkārši, nu jā, nahuj to kurināšanu, jāmaina profesiju. Tā teikt. Nezinu, kā lai samaka, jāmaina amats vai kā. Lā, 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 lā. Nu, tur jau tā lieta. Prom, nu loģiski, ja nav darba, siltās ziemas, alga maza. Nahuj, bļa. Ej, no Kačigāra par mūrnieku, mūrētāju, par plītis mūrēt. Iemācīties, tādā ziņā es to varētu tā ieteikt. Protams, pats es to nemāku, bet nu tur pelna labu naudu tie, kas to dara tiešām, kas to māka. Nevis atnāk uzmūrē plīti, iekurina tev, bļa, viss sabrūk. O, Emilio jau man ir draugos, pārējais, to es vēl neesmu izmetis. Pārējais, tāpēc, ka ir dirbt, jā. Kā man sauc Lauris? Skaidrs, Emilio, saprat, es nezinu, kā viņu aizsūtīt, bet es uzprasīšu tiem vakarā, kur es tur esmu. Ja tiešām esi ieinteresēts farmingā, un, nu, dirbt jau var un tā. Lauris mani sauc, jā, Lauris. Lauris. Tā. Nu, blin. Tā fuck, ko es tevi veidoju vispār? Jā, Emilio. Emilio, es jau redzēju. Redzēju, ka tu man stīmā tā te uguņas nevajag, tāpēc nevajag pofu. Tumšs uzreiz, jop, tvai maķi, kur gaiš. Tā. Abi, jāizņem traķis jau tagad. Ā, jāpaņem tā sejmašīna vēl jāsavāc. Jo, piemēram, redzat, cik farmings noslogo man videokārt, redz 58, če... Nu, piebrauks farmē, tuvāk būs... Ai, izdara šitā! 34-36%, nu jā. Tas ir, jā, tas ir tas farmings, jā. Nu, cits spēles jau tas pats, bet nu... Tā, šito jānoliek. Šitā ir, kas tā par rūpnīca šitā bija? Ā, kur sēkli tā es, jā. 10. 1, 2, 4 triggeri, bļa. Tā jau var nolagot karti. Brauc pa grāvu un ielikās iekšā, nu. Nezinu, kāpēc viņš tā darīja. Tā, tagad man jāieliek šitajā traķī, jāpaskatās, kurš tur dēt. Tā es pa sūdēm. Nav sasējis kārtīgi. Jāpasēja ap to stabu. Workers nav pietiekami gudrs, lai šitā izdarītu. Nav viņa iemācīta apsēt ap stabu galīgi. Gribas Farm 19 spēlēt? A, kur problēma? Pastāsti mums? Man. Man nav laika iet tādā, man tagad nav. Ko es tur ieraudzīšu, ka kāds spēlē farmīgi? Nu, sorry, nu. Ļoti daudz spēlē farming, nu. Ieiet jau es varu apskatīties, bet nu... Nē, nu sorry. Tagad negribu iet nekur. Tā, šitas lauks laikam ir apsēts viss. Nav gan, ir tur vēl ir. Labas domantas, labas. Dirt rally parastais man ir.
Bet man nepatīk dirt rallija, es teikšu uzreiz, man nepatīk dirt rallija visā braukšana, nē, to spēle, es nožēloju, ka es viņu pirku nespēlēšu, nē. Tā kā. Tu baigi daudz jāsēja. Baigi daudz jāsēja vēl te bišķi. Bet saka, man patīk. Man patīk tās ikonas tam Global Company modam, redz, forši izskatās man kaut kā kukurūza, ka šitas tāds bija laikam kartupeļi, šitie ir redīs tie tur. Tā laikam bija vilna. Jā. Jā, pierod, ir olas. Ā, nē, šitā vilna, kas šitas tāds bija? Nezinu, piens. Jā. Zāle. Siens un salmi, jā. Sudīgi cena galīgi. Vismaz Global Company kaut kādas tas viss tā padarīšana taisa vismaz rūpnīca. Tagad. Labi, skatītāji, sorry, es beigšu tagad stream. Tiksimies vakarā multiplayerā. Tad jau visiem paldies, kas skatījās un tiksimies vakarā. Labi, es netiekās ar manīm tā, jo man nav kamera, bet es līdz vakaram sarikotēšu. Čau, Marek un atā, Marek. Čau, tiekamies vakarā. Čau.